Un instruktors skola sesijas atrodas tajā pašā kazarmā, kur brīvojas laikā atradās 8. Daugavpils kājnieku pulks. Jā, ļoti daudz vietas ir saglabājušās šīs kazarmas, šīs vietas, un lūk, štāba, bataljona godsardzes rota. Šie ir tie cilvēki, kas dienā arī sagaida mūsu valstu ciemiņos, augstākās amatpersonas, kas ierodas mūsu valstī. Un viņu priekšā tiešām ir gods, ir viņu vienības komandieris Mareks Ozoliņš.